Esiet sveicināti mūsu skatītāji šajā pirmsvētku dienā. Šodien pie mums viesos ir ieradušies pārstāvji no Krišjāņu barona muzeja, tā vadītāja Rūta Kārkliņa. Labdien! Un muzeja galvenais speciālists Andris Ērglis. Sveicināt! Un viņi šodien mums painformēs par aktualitātēm rakstnieku muzeja biedrībā Pils, kā arī Krišjāņu barona muzejā. Un arī visā projektā, kura nosaukums ir Sit Jānīti Varbungas, jeb rīdznieki mācās svinēt Jāņus gan Rīgā, gan laukos. Tad parunāsim, jā, kas ir šī te rakstnieku biedrība, rakstnieku savienība gadrīz? Nu, cik no rakstnieku biedrība, bet tā ir rakstnieku muzeju apvienība. Jā. Tāpēc, kā liesniem projekts, mēs zinām, ka tiek atbalstīts nevalstiskas organizācijas. Tas ir viens. Lai varētu rakstīt projekts, otrs, lai varētu būt kopā un dažādās citādās aktivitātēs. Un mēs savukārt esam mūsu kolēģi Akurātēr muzejs, Raiņu muzeji un Baronu muzejs, kuri darbojas šajā NVO sistēmā. Un esam diezgan cītīgi gadā iesniedzam, piemēram, mūsu muzejs, nu vismaz 4-5 projektus, jā, kurus atbalsta Rīgas doma un Valsts kultūra kapitāla fonds. Tad jūs esat kā tāda muzeju savienība? Jā. Ko jūs kopā kā tāda muzeju biedrība, muzeju savienība arī darat? Ja jūs esat no Barona muzeja? Jā. Jā. Nu, principā kopā tas tad šie ir tie mūsu projekti, ko mēs darām kopā, ja? Ko mēs veidojam. Un ideāli sadarbības projekti, piemēram, Akurātēr muzejs Upīša Čaka, jā? Un mūsu tad vairāk tādi sadarbības projekti, kas ir tieši saistīti ar Rīgu. Tieši tāpat ir arī ar Raiņu muzejiem, kas atrodas ārpus Rīgas, Latgalejā vai Sēlijā, arī viņiem ir dažādi sadarbības projekti. Un kaut varbūt tas nav nevalstiskā organizācija līmenī, bet šobrīd mūsu Tadenevs muzejs ir pazīstams visā pasaulē, jo ieguvis apbalvojumu Amerikā, saprotu, pavisam nesen, tika nominēts kā viens no labākajiem pagājušā gada muzejiem. Tā kā varbūt ne tikai tas NVO, bet es gribu teikt to, ka muzeji ļoti aktīvi savā darbībā ārpus tiešajiem pienākumiem. Un NVO ir tas, kas stimulē šo darbību, jo tās iespējas ir ļoti plašas. Jā, es gribēju piebilst, ka tā ir vēl viena iespēja realizēt šos savus projektus un piesaistīt finansējumu, nu varbūt tam, kas nav iespējams ar budžeta līdzekļiem vai arī pat kultūra kapitāla fonda, teiksim, kaut kāda stratēģija vai institīva ietvaros. Un tā kā ikdienā jau mēs muzeji arī darām tieši to pašu darbu, tikai šī nevalstiskā organizācija, šī biedrība ir vēl viens veids, lai mēs varētu nu, kopīgi sadarboties un kaut ko paveikt. Interesanti un svarīgi un saistoši arī mūsu apmeklētājiem, klientiem un interesantiem. Jā. Tad ikdienā jūsu pamatfunkcija kā šiem te muzejiem, vienkārši muzeji ir atvērti, klienti var nākt, skatīties. Jā, un tad šajās tā kā varbūt pat svētku dienās, tad jūs organizējat pasākumus caur projektiem, es pareizi saprotu. Protams, ka muzeja darbība aptver ļoti plašs jums, jā, tā ir. Katram muzejam ir tā kā aizvargs, tas ir apakšējā tā sadaļa, tie daudzie tūkstoši priekšmeti, kurus jūs neredzat aizjūt uz muzeju. Bet muzeja darbiniekam ir šis priekšmets bijis jāaprakst, viņš zina tā vēsturi, tad tas ir mūsu krājums, tad tas ir tas pamats, uz kā veidojas vispār muzejs. Un kā es teicu, tā ir neredzamā daļa. Un tas ir gan darbdienas, gan svētki, gan tas tāds darbs ļoti precīzs. Otra daļa ir zinātniskais darbs. Lai nosauktu to, cik daudz tautas dziesmu, piemēram, ir par to vai to, vai par kādām tēmām tiek veikts šis zinātniskais darbs. Vai, piemēram, lai atvērtu Krišjāņu barona muzeju Krievijā, ko savā laikā arī ar NVO palīdzību mēs arī ieguvām līdzekļus. Un arī tagad braucot uz Krievijas to muzeju, arī Valsts kultūra kapitāls atbalsta mūsu kā NVO struktūru. Tad tas ir zinātniskais, tā ir otra daļa. Un trešā ir šī komunikācija daļa, izglītojošā daļa, kuru faktiski redz
tas apmeklētājs, un par kuru nu, bieži vien arī spriež par muzeja darbību. Un kas attiecas par to mūsu piedāvājumu, tad šo garo gadu laikā, ja mēs darbojamies vairāk kā 30 gadu, mums ir tādas nu, galvenās prioritātes dažādiem uzstādāju. Viena noteikti tie ir bērni, tāpēc, ka mēs saprotam, kā mēs viņus izaudzināsim, gan mājās, ģimenē, gan muzejā, gan skolā, tādi viņi būs vēlāk arī apmeklētāji. Un otrs, tā ir vecākā paudze. Tāpēc, ka tieši no viņiem mēs varam iegūt to, kas mēs uzzinām par to pagātni reāli. Tāpēc, ka ir sevišķi šajā laikā, kad dzīvo cilvēki tādi kā es, kas ir dzimusi iepriekšējā formācijā, un ir jau jauna paudze izaugus, kuriem ir jāstāst, ko nozīmē stāvēt rindā pēc kaut kā, ja? Un kas ir pionieris, un kas ir komjaunietis bijis, un kāda ir bijusi tā dzīve tajā laikā, un kāda šodien, un kas ir plusi un mīnus, un kā. Ja? Tad ir tā vecākā paudze, labākais, ka tā komunikācija ir tieši tāda, un tāpēc mums bija fantastisks projekts, es jau pirms jūs man jautājat, un projekta idejas autori bija es, bet nosaukuma autori bija Andris, un faktiski pirmajā gadā mums neatbalstīja, gan teica, ka vienkārši naudas nav. Bet otrā gadā numainot tikai nosaukumu, ja? Un ideja bija tāda, ka šai projektā darbojās Rīgas seniori un Rīgas bērni. Un tur nebija obligāti, ka man ar saviem mazbērniem būtu jāierodas uz jums aktivitātēm. Es biju vispār omīte, nu, un viss, kas nāca... Galvenā omīte. Nu, tas cits jautājums, ja? Un bērni viņiem var daudziem, kam bērni nebija to omīšu vai kaut kur citur. Un projekta nosaukums bija, ģeniālais. Oma šodien labā omā. Oh, jā, un tas ir tieši šis integrācijas projekts, tāpēc, ka tur bija arī daudz vienturis sieviešu, ja, kam vispār nav bijuši ne bērni, ne mazbērni. Bet šeit viņus viņam neprasīja. Un šeit šie mazbērni mācīja angļu valodu, mācīja ar datoru strādāt. Un daudz, un ļoti daudz aktivitāšu. Tāpēc ir arī jāņas svinēt, mēs mācījāmies kopā, viņi stāstīja par sevi ar laikiem. Nu, lūk, tā kā tā ir tā redzamā daļa, protams. Ja. Bet lai šāds projekts tā, tu ir vajadzīgs gan krājuma darbs, gan zinātniskais darbs, ja, gan izpētes darbs. Kādreiz muzeju, nu tā varbūt tā pierastāk varētu salīdzināt ar teātri. Kad mēs aizējam, nopērkam biļeti, aizējam uz teātri izrādi, un mēs redzam, un skatāmies un baudām divas, trīs vai četras stundas, nu kas nu notiek uz skatuves. Un muzejā varētu būt tieši tāpat, kad apmeklētājs atnāk, viņš ir tā kā teātra skatītājs, viņš redz to, kas jau ir izdarīts, bet kas ir aiz tā, tas paliek neredzams, un tas bieži vien pat ir, nu tas, varbūt tas saistošākais un interesantākais un nepieciešamākais, lai tu varētu kvalitatīvi kaut ko publiski darīt, tev ir jāzina par ko, un tev ir jāizpētī visu šīs lietas. Un Andris jau teica to, ka tas NVO iespēja ir tā, ka mēs varam rakstīt projekts, kas varbūt nav tieši nu, mūsu muzeja interešu lokā. Jo faktiski tāds vecmāmiņas un mazbērni, un arī pat Jāņu, labu Jāņu, tie tā kā vairāk tomēr folklora un Krišāns Velons. Bet būtībā mums ir bijuši arī nu, daudz savādāki projekti. Un tas tieši NVO spēks šajā gadījumā ir tas, ka mēs šeit varam būt ļoti kreatīvi, tas ir viens, un otrkārt mēs varam varbūt savas nepiepildītās lietas, ko mēs esam gribējuši izdarīt. Neesam varējuši izdarīt, bet šeit mums ir bijis šī iespēja. Un, tas... un katrā ziņā arī tā ir iespēja šodien arī muzejiem nu, iekļauties tādā kopējā nu, Eiropas, un es domāju, pat arī pasaules tendencē, ka muzejs... priekšstati par muzeju vispār pasaulē mainās un radikāli mainās. Un tas nav tikai slavenajā filmā ar Mr. Bean, ja, kāda ir šis Amerikas muzeja priekšstats un kāda ir vecā Eiropa, ja, bet ka muzejs tā ir tā atvērtā vieta sabiedrībai, kur jebkurš var atrast sev interesantu nodarbošanos un tā muzejs gan ar savu saturu, gan vienkārši ar savu vietu, ar savu, nezinu, telpu var rosināt cilvēku darboties. Un tāpēc arī, ja varbūt pirms gadiem, es nedomāju, kā to vērtētu, ja muzejā notiktu pasākumi, piemēram, kas, nu, tieši nav nosaukti muzeja funkcijās vai darbības virzienos, tad šodien
var teikt, ka viss ir atļauts, tikai nu, ar to piebildi, ka tam jābūt kvalitatīvi un tam jābūt ir vajadzīgam. Muzejs izrādās var būt ļoti daudzpusīgs. Ļoti daudzpusīgs, un mēs paši varbūt pat brīnāmies, ja, cik daudz tomēr no tā muzeja resursa, no tā iekšējā nu, stāsta, kas ir paslēpts, mēs varam izvilkt ārā un šodien varbūt citām acīm uz daudzām lietām skatīties. Jo, piemēram, mūsu kolēģi tiešām akurātai muzejs un Čaka muzejs un Upīšu muzejs, viņi veids ir fantastisks pastājas, literārās pastājas par Rīgu. Tas ir tik ļoti plaši apmeklēts un tik populārs pasākums, jo cilvēkiem, viņi grib redzēt un grib zināt, ko šī Rīga slēp visparastā, pa labi, pa kreisi, ja, kurā gadā kas. Un es domāju, ka tas vienkārši arī piemēram, tas pats, ko Raini ir izdarījuši, kādi tie piedāvājumi, tas ir varbūt pirms gadiem 20, kā Andris teica, tas nebūtu iespējams. Un nu, mēs jau esam tādi ļoti kautarīgi parasti, ja. Jo mēs lepojamies ar to, ka mēs savā laikā bijām pirmie, kas ar bērniem strādāja. Jau 80. gados mums bija cikli tādi. Mums bija pirmajiem Baroni ielas svētki, vēl Latvijā nebija bijuši tādi, kur mēs karietē iesēdinājām Krišēnu Baroni Emīliju, Benjāmiņu, Jānu Rozu un Butsleru, un viņi izbrauc pa Baroni ielu. Un dzimšanas dienas mēs sākām svinēt, tas tagad ļoti populāri visur, ja? Mums tas bija, es nezinu, cik sen jau. Un kādreiz mēs dabūjām pat pasti par to mūsu bāru un mums teica, jūs rīkojaties kā kultūras nams. Un tagad, kad tas viss notiek, viss šīs muzeja pedagoģiskās programmas, es atceros, pirmo reizi es redzēju Anglijā 98. Gadā, un es nošķiepu, man iedevis bija aizpildījis viss, un tad rīkstēja ņemt līdzi un tādu uzdāvumu burtnīcu. Tā kā, vispār muzejas tā ir aizraujoša lieta. Jā, bet tie projekti, ko jūs uzrakstat, viņi nevienmēr ir sasaistīti ar tām telpām, ar pašu muzeju. Jā. Bet mēs, protams, cenšamies piesaistīt, jo mūsu interese jau, protams, ir arī, lai vairāk cilvēku ienāk tieši tajās telpās, kurās ir dzīvojis Krišēnas barons. Nu, tas ir mūsu tas misijas virsuzdevums. Bet tas nav pašmērķis, bet mēs vienmēr cenšamies šos projektus virzīt tā, lai nu, tomēr ir tā, vai tā reize vai kaut kādas nodarbības. Tomēr, un tam ir tādi labi augļi, kad, piemēram, tie bērnu brīvlaiku aktivitātes, tas ir par dažādām tēmām, piemēram, drošība pilsētā. Ja pēkšņi Krišēnu Baronu muzejā ir bērnu aktivitāšu ciklus drošība, ja? un sākumā var domāt, nu, kāds sakars, ja? bet mēs tomēr cenšamies to visu un sameklēt folklorā, sameklēt tautas dziesmā, kaut kādas rindas, kaut ko no tautas gudrības, jo galā mūsu senši taču arī par to ir domājuši. Ja? Ja, viņi jau nav tā, varbūt tik viegli vien dzīvojuši, ka nu, visam ļāvušies, ja? Tāpat ir, ko drīkst, ko nedrīkst, kas ir labi, kas nav tik labi. Un, nu jā, tā kā mūsu tā doma arī visās šajās, ka tomēr ienākt arī tajās telpās. Jā, savu muzeju, jo savu laiku ar tām nometnēm, ko Andris pieminēja, kas tā ir ļoti populārs, ceļš vasaras laikā, tā ir ļoti aktuāla lieta. Mums pirmā nometne bija 90. Gadā un Jaunpiebalgā. Tas bija pilnīgi savādāk, kā tas viss notika, ja? Bet no kopš 90. Gada faktiski mēs esam šo ideju uzturējuši un mums bija dažādos veidos nometnes. Un no sākuma arī, kāds sakars muzejam ar nometnēm. Bet būtībā, tā kā Andris saka, tā ir tēma, ko mēs piemeklējam. Mums nav tā, ka bērni atnāk uz 4-5 dienām vienkārši tusē. Tad katru reizi vecākiem ir programma, viņi zina, kur viņi ies, ko viņi darīs, ko viņi būs iemācījušies, ko viņi uz mājām aiznesīs, kas viņam ar vecākiem būs jāpārunā, vecākiem tas arī ir tā uzliektā pienākuma. Un pēdējos gadus, tiešām tie mums ir Rīgas domas integrācijas, nekārtos vārds, pēc aizmirso, kultūras izglītības. Jā, nu, brīvā laika aktivitātes un nometnes. Un mums tiešām arī viss tiek atvalstīts. Un arī šobrīd vasarā mums būs tādas divas nometnes, un to, ko Andris teica, bērni atnāk uz muzeju, un ir bērni, kas mums no gada līdz gadam ir bijuši vienmēr visām, un atnāk, un ja mēs tajā dienā neesam viņus aizveduši līdz istabai, un tad es esmu dzirdējusi, ka tā mūsu mīra, kur ir visās nometnēs jau gadus 5, viņi pievērta to jaunu un saka, šeit dzīvoja Krišēns barons, bet tev vēlāk rūtoja Andris vai dit izstāstīts par to, ja?
Un es redzu, es arī tagad jūtu, ja, to cieņu, kā mēs esam radījuši. Ja, tas ir, mums pašiem par to ir prieks. Bet jums ir taisnība, ka mēs ļoti daudz arī darbojamies ārpus fiziskajām telpām. Jā, bet ja mēs runājam par fiziskajām telpām, varbūt atklājiet arī šī te Krišjāņu Baronu muzeja adresi, jo es domāju, ka ļoti daudz no mūsu skatītājiem nemaz nezin, kur tāds atrodas. Jā, tas, kas šobrīd skatās vai skatīsies, ir skolas vecumā, tad visa atbildība ir skolotājiem. Vai viņi ir atveduši. Tā kā mēs esam paši skolotāji, mēs zinām, ko mēs bērns uz muzeju. Tātad, es domāju, ka visi zina, kur ir Leļu teātris, tur gan visi ir bijuši, ja nāk kādā vecumā. Un tie, kādreiz Nacionāla biblioteka stūra bija pretējā stūra. Un, jā, tajā pretī Leļu teātrim, Krišjāņu Baronu ielā 3, 4. Stāvā, 5. Dzīvoklī, kopš 1985. Gada, 31. Oktobra, ir atvērts Krišjāņu Baronu muzejs. Tā ir vieta, kur barons ir nodzīvojis mūžu pēdējos 4 gadus, no 1919. Līdz 1923. Gadam. Dainu skapja ordināli pie mums nav, tas atrodas šobrīd Nacionālajā bibliotekā. Mums ir kopija, ar kuru 1984. Gadā ir sākusies Baronu jubilejas svinību kopija, kurai ir savs stāsts un piedzīvojums. Bet mūsu māja vēl ar kaut ko slavena, Andra, vai ne? Jā, un tieši šodien pirms nākšanas uz šeienu šo sarunu pie mums arī ienāca cilvēki, kuri interesējās par šo namu Latvijas simtgades sakarā. Jo mēs visi, nu, tā gan nedrīkst teikt, mēs visi, ja? Kā daudziem zināms, Latvijas valsts oficiāli tika proklamēta 18. Gada 18. Novembrī, un mēs zinām stāstu par tagadējā Nacionālā teātra to telpus un vienīgā fotogrāfija, kur viss ir skaisti. Bet lai šāds brīdis notiktu, ir, protams, vajadzīgs kaut kāds sagatavošanās darbs. Un ja mēs tagad gatavojamies jau vairāk nekā gadu, jau Latvijas simtgadē, tad Latvijas dibināšanai tik daudz laika nebija atvēlēts. Tad tie bija vēl kara apstākļi, un tam visam bija jānotiek ļoti ātri. Un tieši tāpēc vēl jau vairāk ir cienījami tie vīri, 45 vīri, kas 1918. Gada 17. Novembrī sapulcējās toreizējā Suvoro, tagad Krišjāņu Baronu ielā 3, 2. Stāvā, uz kopīgu sēdi, lai izveidotu pirmo likumīgo valsts orgānu vai pārvaldi, tautas padomi, un lai sagatavotu šos pirmos dokumentus, ko, nu, ar ko publiski varētu jau 18. Novembrī tautu iepazīstināt. Tā kā faktiski, reāli Latvijas valsts ir dzimusi mūsu mājā. Tagadējā Krišjāņu Baronu ielā 3, un tāpēc mūsu arī tāds sapnis, ka šī māja varētu būt, tur jau ir piemiņas zīme Krišjānam Baronam, ka viņš tur dzīvojas, ir piemiņas zīme valsts prezidentam Gustavam Zemgalam, kurš tur ir mūžu arī diezgan daudzus gadus pavadījis, dzīvojis, un ka būtu arī piemiņas zīme tam, ka te ir dzimusi Latvijas valsts, ja, un ka tolaik, ja, nu, tikko mums arī dažādas politiskās vēlēšanu kaislības ir rimušas, ja, tad es gribētu arī uzsvērt, ka tajā laikā jau bija 9 partijas, ja, tātad, nu, 9 bloki tādi vai virzieni ar dažādiem uzskatiem, tie 45 cilvēki pārstāvēja 9 partijas, un viņi sanāca kopā, un viņiem bija jāvienojas par kaut ko vienu lielu, un mēs ceram mūžīgu, un viņi to izdarīja. Ja? Tā kā. Tiešām ļoti nozīmīgs bet, ir protams, jūs šis. Jā. Tāpēc mums ir svarīgi, ka lai ne tikai, nu, dažādi projekti tiek realizēti, bet ka cilvēks arī varbūt tajā mājas to nu, gaisotni vai elpu vai noskaņu varētu varbūt tur. Jā. Tur izjust kaut kādā veidā. Un mēs to uztveram un uztveram ļoti vienkārši. Mēs sveicinām katru, kas ir mūsu kārta telpā. Katru, kas mums liftā, mēs vienmēr visi sveicinām kā mājās pie sevis, jā, kā ģimenēm.
Ļoti pareizi. Kā ir ar tiem pasākumiem? Jūs jau pieminējāt, ka ir dažādi projekti rakstīti. Kas ir varbūt tādi iespaidīgākie projekti, par ko jums pašiem tā kā prieks sirdī, ka tādi ir paveikti un tāds labs ieguldījums ir veikts kāda nākotnē? Faktiski ir tā, ka tad, kad projekts ir beidzies, tad ir tas gandarījums, ja ir bijis labi, un tad tu viņu noliec un atkal domā par nākamo. Un tāpēc varbūt, nu, es domāju, ka tās olmas bija labi, mums divus gadus bija tās olmas. Un mēs daudz ko izdarījām tiem cilvēkiem, es domāju, viņu sirdīm, viņu dēslēm. Un tāds rīts, piemēram, man pašai bija ļoti nozīmīgs. Mums bija arī maija sākumā paredzēta ekskursija, 4. maija kontekstā ekskursija uz brīvības piemineklu, stāstījums par brīvības piemineklu. Un viena no omītēm saka, bet mēs varam tur uzkāpt augšā. Es saku, nu, tur tādu īpašu tomēr un tā. Viņa saka, nē, tur ir telefona numurs, es iedošu. Es sevi dēļ mūžā nebūtu zvanījusi. Bet tagad man ir omīts un man ir tie mazbērni, tā 30 cilvēku. Man, protams, ir jāzvanas. Es piezvanu un mums saka, jā, protams, es uzrakstu motivācijas vēstuli, kāpēc, kas mēs esam. Un man jāsaka tā, ir grūti tur, jūs esat bijusi tur augšā? Nē. Ir grūti uzkāpt fiziski, nu mani ceļš, jo tās kāpnīcas ir tādas. Šauras. Un tur var tie pa vienam kāpt. Nu, ļoti tievi varbūt divi var izmainīties, bet principā ļoti lēnām tas viss notiek. Tas notiek ļoti lēnām, un kā vomīte, un vecteitiņš, un mazbērns, un visi kāpj, un es lejā gaidu, un mans jaunākais mazbērns, kuram tagad būs 16, bet toreiz viņam bija 13, stāv man blakus, lielais jau ir uzkāps, nokāps, un mazais vēl stāv. Un viņš saka, om, tu kāpsi? Un es saprotu, ka es nedrīkstu nekāpt, jo man blakus stāv Kārlis. Un tas viņam būs, un viņš nekāpa priekš, viņš kāp man aiz muguras, Antas kāp, un Kārlis kāp, ja? Un es uzkāpju augšā, un es nevaru pricelt, es esmu gara liela, un es nevaru tur, nu, nostāties, ja? Bet es, uz ceļiem esmu. Bija māca Latvijas kājām, un tas bērns man aiz muguras ir, ja? Un es nokāpu lejā, un vēl ir pēdējā kāp, mums ir skolniece, viena japāniece bija. Nu, mēs teicām, ka mēs esam skolotāji. Un tā, mēs viņu arī, mēs uzaicinājām dažus cilvēkus tādus, kuriem tas būtu tā būtiski tur. Un visi kāp lejā, un visi mūs apskauja randri, ja? Un viņa pēdējā, viņa nokāpu lejā, un man jautā, tā viss ir jūsu ģimene? Tie teicis cilvēki, viņi, nu, ja, lūk, tāds brīdis tev ir svarīgs, ka tu esi tiem cilvēkiem uzdāvinājis to brīdi un ka tu savai ģimenei, nu, ka tu neesi atstājis miljonu, jā, kā saka, jā, bet ka tu esi atstājis šo brīdi kopā. Savieņojums. Jā, tā ir fantastiski. Lūk, man liekas, ka tas projekts bija ļoti jauks. Jā, tas bija ļoti jauks un manuprāt, tas bija arī tāds inovatīvs, tāpēc, ka bija tā paaudžu sadarbība. Un tas ir vienmēr tā, tas nav viegli, ja, jo ir tomēr tās dažādās intereses un kā un sabalansēt un lai tas būtu interesanti gan vieniem, gan otriem un atrast to kopējo. Un manuprāt, mums pašiem tas bija ļoti, ļoti interesanti. Man ir no šī projekta vēl tādas atmiņas par vienu no pēdējām reizēm, kad katra tā omīte un opītis, kas tur bija, daži tur arī bija opīši, atnes kādu relikviju no mājas, nu, par ko viņš pastāv, nu, teiksim, kaut kas, vai kāds albums, vai kāds izšūns, nu, kas no kuram, un kā viņi stāstīja par to, ja, teiksim, kuru tur vēl no savas omītes ir saņēmusi mantojumā, un kāds tur tas stāsts, un es vēroju paralēli, kā tie bērni to uztvēra, kā viņi reaģēja, kā viņi klausījās, un es saprotu, jā, ka, nu, tas bija tas arī otrs, varbūt, tāds emocionālais brīdis, kad saprotu, jā, ka tās paudzes ir, nu, viena otru ir uzklausījušas, jā, un jā, tas... Jā, un īstenībā šī projekta, nu, tāds pamats jau, mums bija, teic, pašos 80. leimings no gada sākumā, tad, kad viss mainījās, un ka bija ļoti dārgs biļetes uz teātru, un ka tie vecie cilvēki vairs nevarēja aiziet, un ka mums bija Baronielas svēt, kur mēs 1500 dzīvokļos iegājām ar mazām dāmaniņām.
Un, kad tie vecie cilvēki nāca mums uz muzeju, tas bija bezmaksas, un mēs meklējām aktieres, kuriem ir bezmaksas uzstāties, un ģimenes ārsts nāca par stāstīt draudzi, mūsu stāstīt par veselību, un viss tas bija tajā brīdī, un no turienes nāca šī te lieta, un plus, protams, man personiski, tā kā es teicu, man ir 5 mazbērni, un es zinu, cik svarīgi ir būt vecmāmiņai. Tu neesi māte, tev ir cita funkcija kā vecmāmiņai, ja? Tev, un man vēl ir tā, ka es nedzīvoju kopā ar mūsu bērniem, un tad man vēl dubulti ir, ja? Es neesmu pieskatošā oma, bet es esmu tā, ka runājošā oma, un tāpēc es saprotu, cik tas ir būtiski arī tā. Nu, un es tomēr domāju, ka projekts, kas iet cauri mūsu dzīvi dažādās variantos, ir šis projekts, ko mēs otro gadu mēs realizējam, tikai dažādiem nosaukumiem, bet otro gadu un arī uz domas atbalstu. Šobrīd, protams, ir Jāņu laiks, rīt jau šajā laikā cieniņi būs sagraukuši un jau būs kaut ko sakūpuši, kaut ko izdarījuši. Un Rīgā ir ļoti daudz pasākumu veltīt Jāņiem, jau gadiem tas notiek, bet mēs uzdrošināmies sacīt, ka mēs bijām vieni no pirmajiem. Bet nepateicoties mums, vairāk pirms 15 gadiem Ilga Reizniece saprata, ka ir jāmācas svinēt Jāņi, lai tie nepārvērstos par gaļas cepšanu un neko. Un es vienmēr domāju, ko viens cilvēks var izdarīt. Ja? Jo Ilga pacēla visu Latviju akciju piedzīvot Jāņus. Un mēs vienkārši bijām praktiskie koordinātori. Mēs bijām tie cilvēki, kas apkopoja ziņas par tām vietām, kur grib mācīties. Un mēs apkopojam ziņas par tiem, kas grib mācīt. Un mēs viņus sūtījām uz vienu vietu uz otru. Un tā kā bieži bija arī situācijas, kad mēs ar zvanniekiem iepazināmies, ka piezvanīja 2 dienas iepriekš un teica, ka nav kas aizbrauc. Tad mēs paši braucām un stāstījām, kāpēc mēs varam, tāpēc, ka mēs strādājām Krišēna Barona muzejā. Tas ir viens. Tas ir viens, un protams, kā Dainu skapī ir arī ļoti daudz Dainu, tieši Jāņu Dainu, un ne tikai Dainu skapī, bet vispār folkloras krātuvē ir daudz. Daudz melodiju, var teikt, ka tie ir tie gadskārtu svēti, kas var būt mums vienīgajiem pasaulē no šiem senajiem gadskārtu saules svētkiem ir saglabājušies visbagātīgākās tādās liecībās, ja? Gan pierakstītās liecībās, kuras mēs šodien varam iedzīvināt darbībā. Un tā kā protams, pats Krišēnas Baronis mums jau tā teikt virzīja uz to, ka mums ar to būtu jānotarbojas. Nu, ja Dieviņš vēl dod spēju arī pašiem meldiņu noturēt un dziedāt, nu tad jau ne... Nu, tad kā mums ir ar to, Andri, kā tev ir ar to? Nezinu, kā ir, nu, kaut kā jau ir. Vai vēl uzdāvināt par to, ka mums uzaicināja. Ai, jūs gribat padziedāt droši. Nu, kas nu tā? Tūliņ jau jā. Nu, tad vienkārši ir, šodien droši vien jāizguļas ir, vai ne? Tā kārtīgi. Var jau ieskandināt balsi. Jā, bet šodien ir jāizguļas, jo... Jauni puiši, jaunas meitas, līgo, Jāņu nakti neguļati līgo. Kas gulēja Jāņu nakti līgo, tas vairs lieti nederēja līgo. Kas gulēja Jāņu nakti līgo, sasien kājas, sasien rokas līgo. Sasien kājas, sasien rokas līgo, iemet nātru kaudzītei līgo. Kas gulēja Jāņu nakti līgo, tas mūžiņu nogulēsi līgo. Nu tā. Lieliski, ļoti skaisti. Tā kā priekšnoteikumi ir, un šajā projektā, ko mēs pieminējām jau otro gadu, mūsu doma bija tāda, ka viena lieta ir Rīga, kur faktiski, jebkurš dalībnieks, kas piedalās Rīgas Jāņos, ir skatītājs. Nu, protams, kad ar to uguns, kuru vai vēl kaut ko kopā dziedāt, bet mums gribējās parādīt, un, protams, ka tā ir uzdrošināšanās, parādīt vienkāršas lauku mājas,
kas nav uzpucētas tādai, nu, nav šeit skatuves, bet aicināt šos cilvēkus, kas ir dažādu tautību cilvēki, paskatīties, kā notiek gatavošanos Jāņiem un pašiem kļūt par šo svētku gatavošanos dalībniekiem. Tādēļ mēs izveidojam šo projektu otro gadu pēc kārtas, šogad ar šādu nosaukumu, pagājušajā gadā savādāk, bet ideja tāpat. Un no sākuma bija teorētiskās nodarbības muzejā pie mums, kur mēs stāstījām par to, un arī jau mācījāmies rotaļas un dziesmas, un stāstījām par to, kā pasaulē svin Jāņus, stāstījām par to, kā Rīgā senāk jau ļoti sen, tas nav šī gadsimta izgudrojums svinēt Rīgā Jāņus. Un gatavojamies tam brīdim, kad apmēram 50 cilvēku devās no Rīgas, divas dienas pēc kārtas, tas ir 100, devās no Rīgas cauri Vidzemē, ļoti skaistai šobrīd dziedošai, uz Jaunpiebalgu. Andris rādīja gan Vecpiebalgas baznīcu, gan Jaunpiebalgas baznīcu, gan Brīvības pieminekumu, un pēc tam ieradās mums lauku mājās, kur viņi pa ceļam plūca puķis un pina vainagus, kur viņi mācījās sieru siet, vecā lauku virtuvē īstā, kur viņi mācījās pīrāgus cept, kopā ar Andriju vīri ugunskuram malku skaldīt, jo jāsaka, paudze ir izaugusi pie centrāla apkūtes, kur gan viņi to malku būtu varējusi iemācīties skaldīt, vai ne? Cerams, ka laukos. Cerams, ka laukos vecmāmiņām, vecēģiņiem, jā. Un, nu jā, tā doma bija arī, nu pirmkārt, ja mums pašiem tas ir arī jāapzinās varbūt īsti līdz galam, ka Jāņi tie ir katra darbošanās svētki. Kā Jāņos nav ne skatītāju, ne malā stāvētāju, tu vai nu esi svētkos, vai neesi. Bet ja tu esi svētkos, tad tu dari, tev ir nu, tas, ko tu vēlies, un tas nav jau tās lietas, kas būtu, nu, tur jādara obligāti vai tā, ja, bet tev ir jāpiedalās tajā procesā, ja tu gribi, nu, tos svētkus izjust kā savējos. Un arī tā doma ir, ka protams, kā Jāņi ir tādi, nu, var teikt, tādi kopības svētki, ja, ģimene, dzimta, draugi, un ka tikai kopā darot, tie svētki top. Un tā tas ir gan vai šaurākā, vai plašākā lokā vienalga, ja, un tad tāpēc arī bija šīs darbnīcas, ne tikai tik daudz, varbūt, lai iemācītos, kāds ir pīrāgus, var teikt, visu gadu, ja, bet saprast to, ka tā pīrāgu cepšana tie jau ir tie svētki, tas jau ir tas ceļš, ja, un ka tā vainagu pīšana, ka tā nav tikai tur mehāniski, vai mums vajag 17 vainadziņus, ja, bet ka tu pinot, kāpēc ir tik skaistas meitām šīs rotāšanās dziesmas, ja, ka tu ej pļāvā, tu lasi puķis, tu pini tos vainagus, tu izdziedi tās, nezinu, meditatīvās visas dziesmas ar visiem vārdiem, ar visām maģiskām zālītēm, tu nosauc tur visus vārdā, un tu izdomā katrai puķītei, ko viņa tev labu dos, vai nu, kāda tā dabas svētība no tā nāk, ja, ka tas viss ir tas process, kas tikai tajā Jāņu vai zāļu vakarā un Jāņu naktī, viņš tikai tā kā kulminē, viņš pēkšņi tā parādās. Bet tas viss ir izdarīts jau pirms tam, ir tie pīrāgu smarža jau ir izvirmojusi visu, un kuram malka ir sagatavota vai pūdele jau ir sataisīta, ja, un tad tajā vakarā tu to visu, nu, tā kā krāšņi parādi, kas tev ir. Un es domāju, ka tie mūsu cīviņi vai mūsu projekta dalībnieki, ka viņi saprot, ka mēs, nu, nespēlējam teātru tajā brīdī. Ka viss un vietu slīst, un saule spīd, un jā, un vēl kaut kas, un ka durvis mājām ir atvērtas, un kā mums bija iepriekšējā projektā, ka divas meitenītes, viena ķīniete un viena taisnietes, savas starpā sarunājas latviešu valodā, jo viņiem nav citas komunikācijas valodas. Jā, un arī šeit, piemēram, no, meita ir no Ukrainas ar savu draugu Latviju, un Latvijas man pienāk tā, ka man saka, paldies tev. Tu zini, man mūžā tā, es nekad neesmu, es nezināju, kā mēs latvieši šinam Jāņus, viņš man saka, ja. Un arī... Man tieši tāpat bija mans students, ja, itāļu puisis ar draudzenu Latviju Māru, ja, nu tur arī, nu, un tad es...
un es dzirdu, kā ar autobusā tas Daniels stāsta savu, kas tur kā. Viņa jautā viņam, ja, un tas ir tik jauki. No viens būs, tur latviešu meitene nezinu, ko, bet mēs paraugāmies uz to no otras puses, ja, ka tas cilvēks, ka viņš ir tik laimīgs, ka viņš ir kaut ko jaunu. Mēs jau nekad nevaram visu zināt, ja, bet dalīties ar tām zināšanām, ar tām izjūtām, nu tas ir tas lielākais prieks. Ja. Jo faktiski šis projekts ir domāts tāpēc, ka mēs saprotam, ka mēs dzīvojam visi kopā, dzīvojam daudz dažādu tautību. Dažādu iemeslu dēļ mēs dzīvojam kopā. Un mēs paši tik ļoti mīlam savu Latviju un savas tradīcijas, ka mēs nevaram piespiest iemācīt mīlēt Rainu, mēs varam parādīt, cik jauks ir tās tradīcijas un kā mēs tās izdzīvojam. Un man arī jāsaka, faktiski jau mūžu otrajā pusē es esmu atradusi šo ceļu uz Jāņiem. Un ja nebūtu Jāņi, diez vai man būtu tie bruņši beidzot. Un arī manai metē, kurai jau vairs nav maz gadu, viņiem pirmo reizi šajos Jāņos būs bruņši. Un tagad viņai bija šajā tajā projektā. Es domāju, nu 40 gados priecājas par jaunu automašīnu, un viņai ir tā automašīna, bet kā viņa, nu, tad nav bijis viņa tā prieka, kad viņa nopriek jaunu mašīnu, bet kā ar tiem bruņšiem, kā viņa visiem rādīja un kā viņa staigāja, un tas ir tas ieguvums, ja, un arī tie cilvēki, kuriem mēs sakām, ka, nu, ko vēl baltu kraktu, lai brauc uzvelc, ja. Un pagājuši mums arī tādi jaunieši atbrauc, diezgan tādi advancēti, kā teikt, ja? Un tādos košos, tādos visos un Andres tās kumis skatās. Ļoti trūcīgos apģērbos, arī daži Jāņu bērni bija, mums domāju, nu tā, nu labi. Un mēs domājam, nu labi, jā, un tad tajā brīdī, kad mums sāks tas godas solis, kad mēs visu aicinām uz godas soli, mēs skatāmies, nāk tie jaunieši. Puiši, baltos kreklos, mums arī viss. Jā, es skatos un domāju, ka tas ir... Bet ir kaut kas, ka tu esi sapratis, nu, ka šis nav parasts vakars, ka šis nav ikdienišķis vakars, un ka tu vari, teiksim, vienā apģērbā visu gadu staigāt, bet tajā vienā vakarā, un tas tā kā, nezinu, kā tautas dziesmā saka, ka tu pērkons var spert visu vakaru, tikai nespert šo vienu godu vakaru, ka tu vari visu gadu to darīt, bet man tikai ir šis viens vakars, ja? Un ka cilvēkam ir tā izjūta, ka vienreiz gadā ir tie Jāņi, un tad es būšu citāds, varbūt pēc jā. Tam. Mums vienkārši ir ļoti laimējies, ka mēs esam ilgi mūsu draudzēni, ka viņi toreiz mums uzrunāja. Tas tomēr bija arī solis, jo mēs tik daudz gadus bijām tajā iekšā visā. Tas ir viens, otrkārt varbūt lauku māja. Trešais tas, ka mēs esam latviešu valodas skolotāji un šobrīd tiem cilvēkiem, kas ierodas Latvijā. Un valodu nevar iemācīt bez kultūras. Es domāju, ka tas ir bijis nosacījums tāds. Un vēl ir tas, ka jau otrajā dzīves pusē to var uzskatīt varbūt ļoti augstprātīgi vai ļoti tā. Katram tomēr mums ir sava misija un gribas kaut ko pēc sevis atstāt. Tas ir sakopt vietu, protams, kā mēs visi latvieši cenšamies to izdarīt. Bet arī tas, lai mūsu bērni un mūsu bērnu bērni zināt, kas šai vietā kādreiz ir bijis. Jo mēs arī kādreiz sapņojam, mēs domājam par to, ka kā Jāņu vakarā iepriekšējās paudzes tajā mājā klāja galdu. Un kad mēs sākam tur dzīvot, tad mēs, nu tur bija visādi, kā tur izskatījās, bet mēs tajās vecajās lietās atradām galdautu un mazu glezniņu pie sienas. Ja? Un tas galdauts, citi tur izjuka mazgājot, bet tas ir arī mūsu saka svētku, tas ir tas kas sasaista ar tām iepriekšējām paaudzēm un atgriežoties pie tēmas, par tiem cilvēkiem, kas iebrauc, nu, viņus ir, ja viņi šeit paliks, kā ļoti daudzošiem būs, ja, tad viņiem ir jādod tas pamats, lai viņi saprastu, kas mūs vieno. Un tad mēs esam sameklējuši arī, piemēram, to stāstus, kas ir citās tautās, un viņi arī stāsta, ja. Protams, ka tikai divām valstīm Eiropā, Somijai un Latvijai brīvdienas šajās dienās, ja. Bet salgrieži, jo mēs visi kādreiz esam bijuši pagāni galā, ja? Ka viņi atrod, un tas ir aizkustinoši, ka pēc tās pirmām Jāņu mācībām muzejā, kur mums tur pierādzīja, bet nu pirktie gan bija, nu kā, un sirds, un otrā dienā ķīnieši atnes savu ēdienu. Un mēs īsti nesaprotam, kā to ēst, vai to ar visu mizu apkārt, vai tas ir kaut kas,
bet viņš, un tad, nu tā ķiniet ļoti cik runā, bet viņas dāstot labi un ātriski. Un viņš saka, mums arī te, kad mums tā saule ir tāda liela, tad mums ir svēki, un tad mamma taisa šito ēdienu, to viņa vakar uztaisīja, ja? Un, tas nozīmē, ka viņš saprat to būtību, jā. Un tas ir tas, jā, un tā, nu tas tomēr ir, ja mēs šodien sakām, nu kas tad mūs latviešus, piemēram, mūs, kaut vai mūs latviešus vienoja, ja? Nu, ir tie Jāņi laikam ir viens no tiem punktiem, ja? Un ne jau vēl latvieši visur, kur viņi dzīvo, viņi tos Jāņus tomēr svin. Pielāgojot, protams, nu tām brīvdienām un iespējām, kas ir, man tiešām bija kopā ar folkloras klubu Budēja, kurā es arī piedalos, mums bija iespēja piedalīties brīnišķīgā pasākumā, tā kā, nu, arī visā tajā vakara vadīšanā latviešu biedrībā Briselē, un kur bija ļoti daudz cilvēku, un kas bija tiešām tādā piepilsētas, tādā mežu rajonā, kur apkārt bija ozola liepas, un bija tā piever acis, un tu esi tepat, un tur pat āboliņš aug, un viss, un arī, protams, latvieši, ja, kas strādā Briselē, un visu šo Eiropas struktūrās, protams, arī citās nozarēs, kas ir no citiem reģioniem arī sabraukuši, bet arī ļoti daudz arī ārzemnieku vietēji, kas draugi, kas viņiem nāk, un tad vērojot to īpašu to ārzemnieku, to reakciju un viņu to interesi par to visu, un kā viņi jautā, un kā tie latvieši tur stāst ar lepnu, un ka lūk, un daudz ir tautas tērpos, un ko tas nozīmē, un kāpēc ir uguns, un kāpēc ir ziedi, un kāpēc ziedus, dzīvus ziedus, piemēram, dedzina uguns, kurā daži sašutuši tur, ja? Ja, bet nu, tur ir tāds, nu, tur atkal ir savs stāsts un sava maģija, ja? Un tā kā, nu jā, tas ir, tā ir tā vērtība, ko mums pašiem vajag sevi tā nostiprināt, un tad jau arī pārējie to uztver un saprot, ka tas ir svarīgi, un tā. Pieņem to kultūru. Mm-hmm. Kā ir tajos jūsu pasākumos? Ir tā kā miedarbība, principā, ka jūs mazliet pastāstat, vai arī lielāko daļu jūs stāstat par to, kā latvieši zin, un kā ir tā pretreakcija, principā, ka arī tie citautieši varbūt arī mazliet pastāst par to, kā viņi svin šos te svētkus. Jā, principā mums tā ir, jā, jo mums ir tieši tās teoretiskās nodarbības, tur ir tā tēma, ka kā Jāņi svin pasaulē. Un ļoti interesanti tas, ka sākotnēji es sameklēju tos materiālus, un tad es stāstu, un tad tās tautības cilvēks klausās un saka tā pie mums svin. Nu, varbūt kādreiz svinēja, bet, un tad ir šis stāsts, jā, un faktiski, nu, visur ir saules svēki. Visur ir visur. Tas, jā, un, bet tur ir tas būtiskais, jā, ka daudzām tautām, kultūrām tas jau ir ļoti sene pagātne. Jā, tas ir un, piemēram, tur tās izdarības pēc Falkheģus, tur ar visiem druītiem rituāliem, to jau uztver kā tādu pilnīgi, nu, kaut ko tādu aizvēsturisku, ka tas tā jau nav normāla cilvēka kaut kā darbība, jā, lielākā daļa. Bet ka mums tā ir tāda, arī mūsu modernās kultūras sastāvdaļa šodien, ka viņi ir izdzīvojusi, ja? Un šajos stāstos tad, nu, nāk tās atmiņas. Vakar tikko ar studentiem arī, nu, tie gan tie vietējie pārsvarā, kuri jau tā kā zina daudzas lietas, bet arī mums bija saruna, un tad tie studenti atcerējās, ka viņi kaut kur ir viņi bijuši ārzemēs un kur kaut kādi līdzīgi svētki, un tad viens students par Spāniju stāstīja, kā tur arī salgriežu rituāli tādi ar nu, gandrīz vai uguns orģijām, ka tur cilvēki svin un piedalās īpašos tur pasākumos, un daudzās valstīs tas notiek, un ir kaut kādi, varbūt, nu, pavisam, nu, atbilstoši tam reģionam, ja, bet tā doma tā pati. Jā. Tā uguns ir tā saule, ir tie saulgrieži, un tas ir kaut kas tas maģiskais laiks, kad kaut kas pasaulē mainās vai iet uz vienu vai otru pusi. Un šodien es stāstīju saviem studentiem no rīta, kur man ir Moldāvs un Ukrainieti, nu, nesetnebraukuši, kas ir Latvija.
par sieru un par sieru siešanu. Tad ir kāpēc sieru siena, tieši tas dagļības tāds, mm-hmm. kāpēc ir, ja? Un tad Moldāvs bija sagatavojis jau ar visu izdruku par to, kā tur milzīgi lielu to brinzu, tur 10 kg, jā, kā viņi tur tecina, kamēr viņi tur sastīnas un kā viņi tam saimnieku sadējuši čēlēs. Viss bija izprintēts, parādīts un sasāla kā un cik ilgi var turēt, ja? Ka viņi ļoti labprāt dod pretī to, jo viņi ir prom no mājām dažādiem slidēt. Un tas stāsts, es domāju, ka viņus atgriež tajā mājā un viņiem, nu, man tā liekas, ja, ka tieši tas ir ļoti būtiski, ka mēs nesakām, tagad tu aizmirsti savas tradīcijas, ja. Mēs meklējam to, nu, to kopīgo, tā mums bija arī iepriekšējā projekta nosaukums, ja, ka mēs meklējam to kopīgo. Jā. Kas varbūt šiem ārzemniekiem liekas tāds pārsteidzošākais tieši šajās te mūsu tradīcijās? Ka tas vispār ir dzīves, tas ir pirmais pārsteigums, ja? Ka tas nav koncerts, ka tas nav tā biļetēm ieejas, maks un tādu, ka tik daudz tautu stērpos, un mums bija šogad viena nodarbība, meitenes no Smiltenes rādīja gan īstos tautu stērpus, ko jūs pašas ir, gan mūsdienu modernos stērpus, kā var izveidot un vienu elementu, un, ja? Tas viņus pārsteidz, ka tas ir tik ļoti dzīves mūsos visur, ja? Un ka jaunieši staigā, gan ar šim šalēm, jā, lielvārds jostas, gan ir aprotas, gan tetovējumi, ka visur ir šis. Jā, ka tas viss ir, tas viņus pārsteidz. Tas, ka dzied, sākot no pavisam maza bērniņa, ka viņi redz to, ka dzied, nu tikko vēl viņš nestaigā, bet jau dzied. Ar tu pārdiem. Var dziedāt visi, vai tev ir balss vai nav, un to arī viņi saprot diezgan ātri. Ja, jo sākumā, kad es aicinu, nu, padziedāt līdzvārdu, jums ir un tā, tad nē, jo, nu, vai tur nav balss vai kā, saka, nē, nu, bet jau nevienam balss, ja, ir, katram ir tā sava balss, un jūs katrs savā balsī to savu vārdu izdziedat, jā. Un tas ir tas, kas viņus pārsteidz, par to, kad ir tik daudz dziesmu, par to, ka skolotājs dzied pēkšņi, ja, viņu priekšā, par to, ka mēs esam savā, nu, ka mēs stāstām, un ka mēs faktiski pārsteidzēt tas, ka mēs tomēr interesējamies par to, no kurienes viņi ir nākuši. Protams, ka metodiski mēs saprotam, mēs savādāk nevaram atrast kontaktu, mēs nezinām, ar ko mēs sarunājamies, protams, kas ir mūsu. Es domāju, ka viņš pārsteidz tas, cik ļoti mēs mīlam savu Latviju, savas tradīcijas, kā mēs tās kopjam, ka mums ir pirmais noteikums un jābūt ir divām ugunīm. Ka tajā ugunī, kurā jūs gatavoties cept gaļu, kad mūžā to ugunu nedrīkst jāizsvinēt, kad tā ir pilnīgi cita. Un tas ir vienīgais mūsu tāds, ja, ka tā uguns ir svēta. Un tas rituāls, mums arī otrā dienā līga lietas, bet tieši tajā brīdī, kad Andres atdicināja uguns, kur man dzirdēja rituāli ciesmu, tajā mirklī salītu spīdēja. Un viss sastīgs noskatās. Andres saka, jā, tā ir maģija. Tā ir Jāņu maģija. Ja? Jā. Jā. Kāda maģija patiesībā ir tam tautastērpam? Meitenēm, kad ir tie brunči kājās, vai nu tautiskie, vai vienkārši? Un kāds puišiem ir tā baltā krekla, tā simbolika? Tu stāsti par savu tautastērpu. Jā, par meitām es nezinu, bet vispār par tautastērpu. Es domāju, ka jebkurš cilvēks, kurš pirmo reizi uzvelk tautastērpu, nu, apzinātā vecumā, un vislabāk ir tas ir, nu, tāds tieši viņam, ja varbūt ne viens no 25 vienādiem, kas kādreiz kolektīvos ir, ja, bet arī tas ir labi. Es domāju, ka katrs ir tādā brīdī izjūtis, ka viņā pašā kaut kas mainās. Un ir pat tāda sajūta, ka ir kaut kāds fizisks izmaiņas, ja, ka es tā kā nemanot un negribot kļūstu stautāks, kļūstu garāks, kļūstu tievāks vai kļūstu es mainos, ja? Un jo tautas tērps ar savu ar savu to formu, ar savu to, nu, viņš liek tu nevari slāt, tu nevari kaut kā tās, vai apziņā, kā tagad, jā, piemēram, jā, tas ir savs, jā, kā mēs sakām tautastērpu dreskots, kā tu, nu,
sevi pasniedz, un tas ir pilnīgi cits veids un tā izjūta, ja es, nu, piemēram, par meitām es varu pateikt tikai to, ko viņas man pašas kādreiz ir stāstījušas, ja, ka tu uzvelc, nu, zinu, jaunu sievieti, tā varētu teikt, kur 364 dienas gadā staigā biksēs un ļoti, nu, teiksim, sportiskā tepa, un tad, kad tur vienreiz gadā, viņi saka, es uzvēlu brunčus, un tur tautas, ko blūs, es teikšu saprotu, jā, ka es esmu meitene, ka es esmu, nu, ka ir kaut kas. Es domāju, ka tā maģija ir tieši tajā. Balts vispār ir, nu, tā ir, baltā simbolika ir universāla visiem, ja? Un tas baltais krekls arī tad, kad viņš tev jāņu naktī varbūt ir paburzīts kaut kur dančos vai papardu ziedu meklējot vai ko vien alga. Es pēc tam ilgi, ja, man ir tāda sajūta, ka tas krekls sevī tā teikt, uzsūs visu to, nu, visu to pozitīvo, kas tajā brīdī ir. Un vēl ir tā nians, ka, protams, ļoti daudziem šie tautas tērpi ir arī mantoti. Nu, kaut kas, vai brunči, vai blūzi, varbūt kāda saktīna, varbūt kaut kas tāds. Un tā ir tā saistība arī ar savu dzimtu, ar saviem senčiem, ar saviem tuviniekiem. Nezinu, kā tev ir izjūt, kad tu uzvēli brunči? Nu, man visam nesen ir tautas tērps tikai. Mm-hmm. Bet, kad es biju māsa, tas ir 50. Gadi, man bija fantastiski skolotāji, audzinātāji. Mums bija deju kolektīvs un pirmās klases, un mūsu mammas, es esmu jūrmalniece, bija sašūsušas no Kurzemes tērpus, Vārtas tērpus, un tas arī no paudzes uz paudzes, ja? Bet es toreiz domāju, tādā 57. Gadā, kad 30 meitenes tautas tērpos un 30 puiši tautas tērpos ar visām cepurēm, ja? Ka tā skolotāja to, ko viņi nevarēja, nu, viņi tomēr bija iepriekšējās formācijā dzīvojis, ja? Kad ar šiem tautstārpiem un ar šīm dejām, ja, viņa demonstrēja to un mācīja pirmo, ka taisnu muguru, ja, kad ir jāiestiepjas, un, kā es jau teicu par tiem svākiem, par to savu meitu, kad skaties uz viņu un asardzbiera, ka viņai vajadzēja šo tērpu, un tas nav lēts prieks, kā mēs zinām, ja? Un man savukārt arī ir jau trešo gadu svāki, kurus es tikai uzvilku pagaidām, tas ir Jāņos, nevienā citā reizē, lai gan ir arī cits reizes, kur varētu uzvilkt. Un, nu jā, tas man ir, es jums pateikšu, tas nav saistīts ar manu dzimto vietu, šis tērps ir tā vieta, kur es esmu laimīga un kur es gribu paudīt savu mūžu atlikušo daļu, un tas ir tas mans iekšējais vēstījums, šis tērps, ja, man tas nav tādai parādēja un tā, un man tur nav īstās blūzes, un tā saktiņa ir viena tikai. Bet viss ir procesā. Viss ir procesā, jā. Bet es uz to eju, un es smējos, ka līdz nākošajā apaļā jubilējumā es būšu pilnā tautas tērpā. To nevar izstāstīt, to var tikai izjust, ja pats kaut ko sev izveido. Jā. Kā ir ar saugriežiem? Jūs visu laiku minat saugrieži, tā kā vairāk citās kultūrās ir tie svinamie svētki. Bet mēs arī Latvijā jau diezgan daudzi jau sāk tā kā tieši tradicionālāk svinēt tieši tos saulgriežus tagad 21. Jūnijā, kas jau laikam bija vakar, un tos Jānis jau tā kā vairāk tā draugu kompānijās, kāda tam ir īsti nozīme šajā Latvijas kultūrā varbūt jau tagad? Nu, protams, kā senākais jau ir tas laiks, kad nebija kalendāra, kad bija saule, kad kā es bērniem stāstu. Kad visi bija aizņemti darbos un pie mājas stūra sēdēja viens vecītis cirma vārdu un skatījās, kurā vietā riet saule. Viņš skatās vienu vakaru, aha, tur, otru vakaru, tur, trešo, aha, tur, ceturto, aha. Un tajā vakarā saule vairs tālāk neiet, viņi tur palika, aha, nu tad viņš ceļas, ja, viņš ir tas laika reģis, kurš tā tiet, aha, tagad ir laikam Jāņa vai kaut kā tā, ja. Nu tie saulgrieži ir, protams, tā. Tas ir saules kalendārs, saules rietēšana, dienas un nakts garums, ja? Un
Protams, astronomiski tas mēs tagad zinām, tas ir kurā datumā, ja. Jā, bet senāk jau to nu, protams, nevarēja tik precīzi to zināt, tāpēc arī visi šie tradicionālie svētki, nu, lielie svētki, vismaz Ziemassvētki un arī Jāņi, nu, viņi jau ir vairākas dienas, ja. Tad nāca laiks, kad ieviesās kalendārs. Un kad kalendārā parādījās vārdi. Un tad tie, kas salika vārdus, nu, piemeklēja tos vārdus, kas būtu šim reģionam tādi pazīstami, saprotami, salika tajos datumos, kas būtu arī tā kā tu mums saprotami, ja. Nu, un tā, 24. jūnijas, tad Jānim ir vārda diena, ja, kas ir, protams, saistāms ar kristīgās baznīcas Jāna kristītāji, nevis ar nu, mūsu varbūt seno Jānu. Nu, un tad vēl vēlākos laikos, 23. Datumā parādījās vārdiņa līgai, tas ir vispār jauns vārds. Tas ir tiešām jauns vārds, ja, tikai manuprāt, 19. Gadsimta beigās parādījās pirmie tādi vārdi, mm-hmm. ja. Un tā, un pamazām, nu tad tā kā viss dzīvē notiek, viss tā kā savijās, kā mums tagad šodien saruntēm, viss tā saintegrējās kopā, gan tā pagāniskā, gan kristīgā tradīcija, ar kalendāriem, ar saulēm, ar visu, un galu galā nonācām tik tālu, ka mums ir 23. 27. Brīvdiena, nu tad, protams, tā tas loģiski arī veidojās, ja. Bet jātiec, ka, protams, tajā 23. un 24. Nu, es teiktu, ka beidzas šis saldiešu laiks. Ja mēs skatāmies, ja tā 20. vai 21. tā ir tā pirmā, nu, teiksim, jā, pirmā diena, tad ir tās vairākas dienas, kad tas laiks stāv uz vietas, kad nu ir apmēram vienādi. Nu, tad var teikt, ka mēs svinam tā kā šo saldriežu perioda beigas, jā. Un protams, ir svērkus sauc Jāņu, kurā vai nu 21. vai 2. Nu, saulgrieži ir saulgrieži. Jāņi ir saulgriežu svētki, tāpat kā Ziemas svētki ir saulgriežu svētki, jo tie ir svētki, kad saule pagriežas kardināli. Jāņos tā pagriežas, tā kā mēs varam iedomāties. Jānīts stāvēja kalniņā, zārinās, nācīt. Sētiņā velkat svētkus kalniņā. Tad mēs velkam svētkus kalnā, jo saule sāk ceļu uz augšu. Ja? Un tie ir divi saulgriežu svētki. Tā kā Jāņi tie ir saulgrieži. Vienkārši tie datumi gadsimtu gaitā nu mums ir tā pajukuši. Bet man ļoti patika, kā vakar es klausījos arī intervijā. Vienā televīzijā Valdis Muktupāvels teica, tad, un kad viņi tieši jautāja, kad jūs ir saulgriežu 21. vai 23. vai 23. Nu kā. Un viņš tā skaisti pateica, tad, kad tauta svin, tad mēs arī svinam. Mums ir ko darīt 21. mums ir ko darīt 23. Un tam varbūt nav tik lielas nozīmes, es domāju. Nu, vismaz manā izpratnē, ja. Es zinu, ka citi varbūt iebildīs un oponēs, un ka vajag tā ļoti, ļoti visu tā ievērot, ļoti arhaiski un tā, bet es domāju, ka... Bet tas gan būtu, varbūt arī, kas saistīts ar tieši to integrācijas jautājumu, ja, tas ir tas svētku nosaukums. Un es domāju, ka mums pašiem latviešiem nu, vajag tā mazliet pie tā piedomāt, jo svētku nosaukums ir Jāņa, un līgo ir piedziedājums Jāņu dziesmām, kas ir ļoti sens, ļoti, nu, var teikt, no indoeiropiešu valodām, vai pat no somugru valodu pirmsākumiem nāk, ja, līju valodāts nozīmējot, lai top, ja, bet arī indoeiropiešu valodās ir šī ta sakne, līgi, ja, mēs, nu, līgums, ja, līgums ar dabu varbūt, ja,
noslēgts līgums. Ja? Un tā kā tas līgotāji, tā salīgošana ar visu pasauli kopā vienā lielā harmonijā, tas ir piedziedājums. Un tas ir tā kā Ziemassvētkos ir tas piedziedājums, nu, kaladū. Ja? Ja? Mēs jau nesakām, svinēsim kaladū svētus. Ja? Jā. Man ir jautājums par to, kā īsti tad būtu jāsvin tie Jāņi. Tad ir tas ugunskurs, ir tā vainaga pīšana, bet tā pāris vārdos, droši. Pāris vārdos varu teikt tā, ka mēs vienmēr rosinām visus pašiem izveidot savu svētu tradīciju. Paņemot par pamatu, tieši kā jūs saucāt, ka vienmēr vietas izgreznošana, izpušķošana, sevis izpušķošana, to vainaga pīšana gan sev, gan vīram, vīriem no ozola vainena, ozola lapām, ja? Vietas izpušķošana, kā es teicu, mielast sagatavošanu, pēc tam viss ir nosgājis pirtī pārģēbis un ir vakar brīdis, šī uguns iedekšana, tai brīdī, kad saule riet, un dažādu rotaļu, jebkuru, to var jebkurš nodīt, tur nav jābūt, nezinu, cik ļoti zinošam, jo šīs rotaļas gan Ziemassvētkos dar, gan Jāņos tikai vārdus pārfrazējot, tad ir kopīgs mielas, ko katrs ir sarūpējis, un ir jauka šī mirklis, kad visi sabrauc, un katrs kaut ko dar, cer tos pīrāks, un to raso ļodu jauc, un vēl kaut ko tur dara, ja? Un nu, daudz tādu lietu, ko es, piemēram, kā pilsētniece, ja es aizbraucu uz laukiem, tad es pievienojos nu, mājas saimniekiem, noteikti jautāju, kas man jādara, jo es negribu būt skatītāji. Nu, un droši vien gan šīs peldes paplikotajā rasā, vai silta, vai rezars, vai upe blakus, un šī maģiskā ne tikai saules pavadīšanas brīdis. Uz to tajā brīdī ir jāpustājas, ja tās saules arī varbūt nav mākoņa kāda cita iemesla dēļ, bet nu, mēs zinām, kur ir tie rietumi, kur tā saulīte riet. Tai brīdī ir jābūt tādā nu, mierā līdzsvarā, un ja ir spēks izturēt līdz tiem uz pieciem no rīta, kad tu zini, ka austrumos tā pamalē sātojas un ka ir atkal jauna diena, un kad tu esi kopā ar saviem tuviniekiem, draugiem to nakti pavadījis tādā ciešā, tādā, ja, tad tie cilvēki kļūst arvien tuvāki un tuvāki tev. Faktiski notiek tā, ka nākamajā gadā katrs atved vēl kādu un saka, jā, mēs brauksim, bet mums ir vēl viens draugs, viņš drīkst atbraukt. Un, kad tu saproti, ka bērni pamazām ved savus draugus un jau maz bērni jau sāk vest, tad tu saproti, ka miera nebūs, protams, ja? Bet es domāju, ka tas ir būtis, kā Anas arī teica, caur visiem šiem mūsu projektiem, ja? Ka pamats jau ir tā, ģimene, tā saime un pēc tam tauta, ja? Un mēs visi esam piederīgi vienā kādā krasā, mēs esam, mēs dzīvojam Latvijā, un ne tāpēc, ka es būtu ļoti, tad, es vienkārši domāju, ka mēs kāds varam izdarīt to, ko mēs varam izdarīt, un tas ir jāizdara, un jā, kā Andris teica, ka tie kopības svētki, tad tieši tie arī ir, kas mums tā kā vaināk šeit, ja? Tā mums satuvina un saliek kopā. Jā, es gribētu piebilst to, ka, protams, svētki, tātad Jāņus mēs svinam nu, tā, kā mums ļauj tā vieta, kur mēs esam. Jo protams, mēs varam izlasīt milzumu garos aprakstus, kur sīki smalki tiešām no seniem laikiem ir savāks, kas, ko var darīt, ja? Ko var darīt, kur var peldēties, kur var... Ko, kas, ko, bet katrā vietā ir kaut kas savs, ja, un tieši to vietu apdzīvot, un man ļoti patīk, es kādreiz dzirdēju tādu īsu arī rezumējumu, ka tieši tāpat jautāju, ja, nu, kas tad ir tas svarīgākais, par ko ir jādomā, es domāju, pirmkārt ir jādomā par to, ka kas tie ir par svētkiem, ka tie ir tiešām šie saules svētki, saule kā universāls simbols, pirmkārt saule, kas mums dod šeit dzīvību, ka mēs šeit varam dzīvot,
ka mums viss aug, viss vairojas. Un jācer, ka nu, mēs arī paši tā teikt vairosimies, ja, un ne jau velti Jāņi mums ir ar papardes zieda zīmi, un ne velti tos martā dzimušos bērnus sauc par papardes ziedu bērniem, ja, un starp citu arī, es nezinu, droši vien, ka Ilmārs Mešs man varētu precizēt, ja, bet manuprāt, no viņa paša ir tā ziņas arī, ka tiešām martā tie bērni vairāk dzimst. Un ka tā ir saule, ka tā ir saule visu šo Jāņu laiku, visu šo vakaru, šo nakti, un tā ir ugunskurs, lāpas, gaisma, tā ir tā mūsu saule, ko mēs katrs nesam. Ja? Tāpēc ir tā uguns jāiekur, lai šī nakts ir pilnīgi gaiša visu nakti, lai tā ir nakts varbūt tikai kaut kur, nezinu, bet ne tur, kur mēs, tāpēc arī ceļ pūdēl augšā, ja, un tieši ar domu, ka jo tālāk tā Jāņuguns spīd, jo plašāku lauku un teritoriju un zemi ir tā apspīd, jo nu, tās gaismas ir vairāk, un kurš tad pateiks, ka gaismu nevajag, ja? Tas ir viens, ja, ka tā, un otrs bija, ir stāsts par to, nu, tas jau mazliet tā kā no ezotērikas, bet es domāju, ka no katra mēs varam paņemt kaut ko tādu derīgu un varbūt arī izmantot un izjust, ka tā tad ir šīs visas stihijas mums jā iedarbina šajā naktī, ja? Un tas ir gaiss, un tā ir uguns, un tas ir ūdens. Un ja tur ir ezers vai upe vai, nezinu, jūra vai kas, protams, var peldēties, ja nav tūmā nekā, protams, tā ir pirts, un galu galā ir pilsētā ir mums ūdens vats, ja, nu, nostādina to ūdentiņu un pats sev iet pastāsti, ja, ka tā ir Jāņu nakti. Melde vai Jāņu nakts, nu, tas daudz, kas mūsu dzīvē jau notiek, tas, ko mēs sev pasakām, kā mēs sev to motivējam. Tad ļoti svarīgi ir šī te enerģijas apmaiņas dažādām stihijām, gan arī cilvēkiem noteikti. Jā. Man vēl ir viens jautājumiņš, vienmēr es domāju, kā ir ar šiem te vainagiem? Tieši ozolapu vainagiem parasti šķiet, ka jāliek galvā ir tieši Jāņiem, jubilāriem. Savā ziņā, bet vai arī liek visiem puišiem? Kā tur īstenībā? Īstenībā nu, nav viena nosacījuma, bet, protams, ka Jāņi ir primāri, kuriem pasniedz kā dāvinājumu šo. Bet es esmu ļoti daudz arī lasījusi, un arī, kā faktiski, meitas pirms šādas vainagas arī saviem puišiem, saviem draugiem, iepinot kādu ziedu vēl iekšā. Tā kā tas nav... Kādu dādzi? Jā, nu, kādas attiecības skatoties. Jā. Es domāju, ka jā, meitas droši piniet vainagu saviem draugiem, lai viņiem arī nav kā jau galva jāstaigā šajā naktī, un tas būs tikai labi atveisinās. Jā. Bet, protams, ne tikai, nu, Jāņi tas ir pilnkārt, jā. Ja? Un otrkārt arī ir Jāņi tēvs, tātad saimnieks, ja? Tam ir jābūt, un tur, nu, Jāņu mātei ir jāparūpējis, lai Jāņu tēvam arī, tā teikt, ir vainags un tā, jā. Un tad tie pārējie jau, jā, bet tie ir tie galvenie, kas, ko nevajadzētu palaist garām, jā, un aizmirst, jo tas būtu tā. Jā, es domāju, noslēdzot šo te jauko un diezgan pat garo mūsu diskusiju, jūs noteikti varat ieteikt kādu padomu mūsu līgotājiem, jūs noteikti ir tāds pūrs jau ar padomiem, ko līgotājiem varētu tā kā novēlēt, un kas viņiem būtu jāliek aiz augstu šajos svētkos. Kā ir? Nu, es varētu novēlēt radošu garu, jo Jāņi mums ir piedāvājuši, piemēram, kaut vai laika apstākļu ziņā visplašāko spektru. Tā kā, ja arī Jāņos gaisa temperatūra ir tāda pat kā Ziemassvētkos, mums jābūt gataviem tos Jāņus tomēr svinēt un to pašu visu izdarīt tikai dotajos, Dieva dotajos un saules nodrošinātajos apstākļos. Es domāju, tad radošu pieeju, varbūt nekopējot kaut ko, bet
ļauties savām izjūtām. Ja nu ir kāds gads, kāds laika periods gadā, kad tu vari ļauties savām izjūtām, nu Jāņi, tas ir īstais brīdis. Jā. Un es varētu vēlēt katrai saimniecei sasiet savu sienu. Es saprotu, ka tā meičām, kas klausās un kas laukos dzīvo, tām nav problēmas, bet ja tu iedrošināt arī katru pilsētnieci, kaut var tagad nopirkt visu un visu, bet sasiet savu sieru. Vienmēr reizi gadā, tas ir mans vēlējums. Tur arī ir tā vērtība iekšā, jā. Labi, es teikšu jums lielu paldies par šo diskusiju. Mēs varētu runāt un runāt noteikti vēl. Un jā, paldies, ka atnācāt. Paldies, ka painformējāt arī mūsu skatītājus par svētkiem un par šo te nozīmi. Un nākamo raidījumu mēs varēsim skatīties jau tieši 29. jūnijā, kad mūsu studijā viesosies pārstāvji no Latvijas Nacionālā kultūras centra un runāsim par tādu kā kustību jau kultūras vēstnieki. Kas šī ir par kustību, jau pēc nedēļas arī uzzināsim. Paldies, ka skatījāties, lustīgu līgošanu un noteikti uz saredzēšanos un paldies, ka atnācāt. Paldies, ka uzaicinājāt.